Dieva svētības cienījumie radioklausītāji un skatītāji. Ir žēlastības diena un varam būt kopā raidījumā laika zīmes. Pie mikrofona Tālvalds Talbergs un turpināsim šodien lasīt Lūkas evaņģēliju 5. Nodaļu un lasīsim no 27. Panta. Šodien studijā sveicinu Latvijas vasarsvētku draudžu apvienības goda bīskapu Jāni Ozolinkeviču. Sveicināt! Priecājamies ar atgriešanos un varbūt būs kāds brīdis, ka tu kādreiz pastāstīsi, kā tev klājās. Pacentīšu. Tur, kur tu biji. Sveicinām studijā katoļu priesteri Radio Marija Latvija programmas direktoru Pēteri Skudru. Labdien! Un... Latvijas Baptistu draudžu savienības bīskapu vietnieku Edgaru Godiņu. Sveicināt. Viesturs Reķis un ir nedaudz apslims un Krists Kalniņš ir mācībās. Slavu Dievam, lai Dievs svētī katru, kur katrs ir. Pirms mēs lasām, vēlos lasīt kādu ļoti interesantu vēstuli, kas ir kontekstā ar pagājušo raidījumu, kur mums ir atrakstījis mūsu klausītājs regulārais un arī rakstītājs Ilmāra Kungs. Labdien, raidījuma laika zīmes vadītāji. Latvijas Kristīgā radio arhīvā noskatījos 5. Februāra raidījumu, kura tēma bija Tavi grēki tev ir piedoti. Jau vairāk kas reizes tiku rakstījis un nolēmu vēlreiz uzrakstīt par to pašu un uzdot to pašu jautājumu. Kāpēc Dieva bērni un mācītāji sevi joprojām identificē ar grēciniekiem? Vai tiešām Dieva dēlam būtu jānāk un otrreiz jāmirst pie krusta? Viņš to nedarīs, jo Dievs Tēvs ir pieņēmis dēla upuri kā pilnīgu samaksu par ikvienu cilvēka grēku. Bet Dieva bērns, kas uz īsu brīdi ir kritis grēkā, automātiski nepārvēršas par grēcinieku, ja viņš to nožālo un vairāk tā nedara. Tikai tas Dieva bērns, kas ilgstoši atrodas grēka varā, pakāpeniski pārvēršas par grēcinieku. Cik ilgi mācītāji nonicinās Kristus upura nopelnu pie krusta? Mācītāja Viestura Reķa teiktā frāze. Es atvainojos, ka mēs lasam, bet es zinu, ka noteikti Viesturs Reķis klausās un dosim viņam nākošajā raidījumā noteikti atbildi, iespēja atbildi, bet šeit tiek tikai minēta viņa frāze. Mācītāja Viestura Reķa teiktā frāze, mēs esam grēcinieki un paliekam līdz galam, ir kā spriedums tam, ka Jēzus upuris nebija pilnīgs. Etiķi ņēmis Jēzus sacīja, viss piepildīts. Jāņa 19.30. Bet jūs esat izredzēta cilts, ķēnišķīgi priesteri, svēta tauta, Dieva īpašums, lai jūs paustu tā varenos darbus, kas jūs ir aicinājis no tumsas savā brīnišķīgajā gaismā. 1. Pētera 2.9. Ja mācītāji, tas bija 1. Pētera 2.9. Ja mācītāji ir tumsā, tad kādus tā varenos darbus viņi var paust? Vai jūs nezināt, ka netaisnē neiemantos Dievu valstību? 1. Korintiešu 6.9. Grēcinieks ir tas, kas dara netaisnību, nesaprotu, kāpēc cilvēki un mācītāji spītīgi turas pie grēcinieka status. Kas grēku dara, ir no velna, jo velns grēko no sākuma. Tādēļ Dieva dēls atnācis, lai viņš iznīcinātu velna darbus. 1. Jāņa 3.8. Daži teiks, gluži kā rakstīts, nav neviena taisna, it neviena. Romiešiem 3.10.24. Bet Dievs savā žēlstībā tos taisno bez nopelna, sagādājas tiem pestīšanu Jēzū Kristu. Viņu Dievs tiem, kas tic, nolicis par grēku izpircēju viņa asinīs, tā parādīdams savu taisnību, jo viņš piedod visus agrāk dievišķās patiesības laikā nodarītos grēkus. Lai tagadējā laikmetā parādītu savu taisnību, pats taisnis būdams un taisnodams to, kas tic Jēzumu.
Romiešiem 3:24 līdz 26. Ja pēc mācītāja viestura reķa teiktā mēs esam grēcinieki un tādi paliekam līdz galam, tad, jo ja mēs pēc patiesības atziņas saņemšanas tīši grēkojam, tad neatliek vairs upuris par grēku, bet gan briesmīga tiesas gaidīšana un uguns karstums, kas aprīs pretinieku. Lūdzu, nesakiet, ak, es nabaga grēcinieks, jo nepievilieties, Dievs neļaujas apsmieties, jo ko cilvēks sēj, to viņš arī pļaus. Galatiešiem 6:7-8. Lai Dievs jūs svētī. Klausītājs Ilmārs. Jāni, es vēlos tev dot vārdus. Tu pagājušajā raidījumā nebija, un mēs runājām par grēku piedošanu un to situāciju, kad bija trieks ķertais vīrs ienests tajā telpā, noplēsts jumts, un četri vīri ienes savu, nosauksim, draugu, un lai Jēzus dziedinātu. Un tādēļ arī šī vēstule, jo, protams, dažādas atziņas izskanēja, un dažādi grēka nožāles varianti izskanēja. Ko tu saki? Jāņa, pirmā vēstule, trešā nodaļā, sākot to pirmam panti rakstīts. Redziet, kādu mīlestību Tēvs mums ir parādījis, ka tiekam saukti Dieva bērni, un mēs tādi arī esam. Kāds komentārs? Nav ko iet pie grēksūdus? Pagaid. Tas, ka mēs esam Dieva bērni, neatceļ grēksūdzi. Mēs visi klūpam daudz. Tas nenozīmē to, ka es esmu Dieva bērns un es reiz nepaklūpšu. Tas nenozīmē to, ka apustulim Pēterim un citiem apustuļiem Jēzus teica, nepriecājieties, ka jums ļaunie gari paklausa, bet priecājieties, ka jūsu vārdi ir rakstīti debesīs. Un tas neatceļ to, ka Pēterim bija rūkti jāraud par to, ko viņš no Jēzus atteica. Tas to neatceļ. Tas neatceļ to, ka tad, kad mēs esam izdarījuši nepareiziem, grēkojuši, precīzi sakot, tad mums tas ir jānožēlo, ja mēs nenožēlojam. Mēs vēstulē jau gads atpakaļ lasījām, kur Dievs saka Mozu, mēs izdzēšu tikai tos, kas dzīvo grēkā. Tas, kas dzīvo. Nu, tas, ko mūsu klausītājs raksta. Tas ir, kas dzīvo grēkā. Tas nav cilvēks, kurš ir Dieva bērns. Un ir, redziet, šeit ir tāda lieta, kur varbūt mēs piesienāmies vārdiem. Lieta tāda, daudzreiz cilvēki lieto vārdu un teica, nu, es esmu apžēlots grēcinieks. Apustuls Pāvils kādā vietā saka, mēs visi esam pagānu grēcinieki, bet es tas lielākais. Es vajāju Dieva draudzi. Viņš nekaunās teikt, ka viņš ir bijis grēcinieks. Viņš nekaunās to teikt. Bet tagad mēs esam Dieva bērni. Tas nenozīmē, ka es nevaru, Dievs par to neapvainosies, ka es pateišu, ka es esmu apžēlots grēcinieks. Dievs par to nedusmosies. Tikai tad, ja es uzskatu, ka visu savu mūžu es esmu grēcinieks un man netiek piedots, un tad es te mocos. Nē. Es esmu Dieva bērns, tas skaidri rakstīts, romiešiem ir rakstīts, šis pats gars liecina mūsu garam, ka mēs esam Dieva bērni. Tad tā ir liecība no Dieva. Tātad mēs esam Dieva bērni, grēcinieki. Mēs esam Dieva bērni, kuri klūpam. Kuri klūpam. Nu, bet pagaidi, nu tad grēcinieki ir tie, kas klūp. Mēs esam Dieva bērni, nu tā ir tāda vārdu spēle. Es zinu, piedod, es nepiesienos tev, es vienkārši Es teikšu atklāt, pirmam kārtam cilvēks, kura dzīve ir notikušas, es teikšu tā, 100% izmaiņas, ne ārējas izmaiņas tikai, bet iekšējas izmaiņas, viņa būtība, līdz ar Kristu krustā sists. Es runāju tikai par tādiem. Līdz ar Kristu krusā sists, līdz ar Kristu
abedīts, jau aprakts un augšām cēries. Es runāju tikai par tādiem. Es nerunāju par tiem, kuri saka, es esmu Kristu pieņēmis. Es nerunāju par tiem, kuriem Kristus ir sētnieks, kuriem Kristus ir zelta zivtiņa un daudz kas cits. Es par tiem nerunāju. Tie nav Dieva bērni. Tie ir tie, kur izmanto ļaunprātīgi Kristu. Labi, tu esi svētais? Jā. Tad svētais grēcinieks? Pāvils nekaunās teikt, es visiem svētiem, viņi saka Korintu, un pēc tam viņš nolasa morāli korintiešiem pa viņu izdarībām. Tā ir tā problēma, ka mēs baidāmies to teikt, bet Pāvils raksta vēstulē visiem svētiem Korintu, Efesā un citur viņš raksta, viņš nekaunās viņus saukt pa svētiem, jo mēs esam svēti tāpēc, ka Dievs mums piedod, mēs esam svēti tāpēc, ka tad, kad es izdaru nepareizi, es grēkoju, es Dieva gars uz mani runā, atkarībā pretēji tam, ka tie cilvēki, kuri dzīvo grēkā, Dieva gars uz viņiem arī runā, bet viņi turpina grēkot. Es uz mani Dieva gars runā, es to tūlīt nožēloju un izlaboju. Tu sadzi, apžēlots grēcinieks, ok, tu esi vēl tā spēj salikt kopā, bet grēcīgs svētais, man tā grūti salikt kopā. Pilnīgs, Jēkabs saka, pilnīgs tas vīrs, kas ne vārda, ne klūp. Redziet, mums liekas tā, ka vārds svētais nozīmē pie cilvēkiem, nozīmē to, ka strikti tātad nekā nekas nav. Dieva vārds tā nerunā. Dieva vārds runā, ka mēs varam kļūt, mēs varam grēkot, bet mēs saprotam, ka esam grēkojuši un nožēlojam. Ja jau Dievs pa katru grēku mums dzēsta lielo gumu jāra no dzīvības grāmatas, tad viņam tur lapā caurums būs. No daži tā uzskata. Jā, bet lieta ir tāda, ja es nožēloju, Dievs gaida vēl kādu laiku. Dievs gaida, un tad, kad nu, mēs dzīvojam stabili grēkā, tad viņš teica atvaino. Tu zini pēc pieredzes, ka citreiz ilgu laiku gaida. Dievs uz mani gaidīja 4 gadus. Es nezinu, vai viņš bija dzēs, vai nebija, bet viņš laikam tur bija ierakstījis tādu piezīmu grāmatiņu sev nolīdz un visu laiku man atgādināja. Skaidrs, ka viņš tev nebija izdzēs. Jā, to es nezinu, es netiku klāt pie tās grāmatas. Jā, nu, nepārprot, es arī nebija klāt pie grāmatas. Es saprotu, to nesaku, bet tu zini dzīves stāsts, kur 20 gadus, 30 gadus. Dievs gaida, Dievs runā. Jā. Dievs gaida, Dievs runā. Kā Dievs žalsti. Un tad ir skumji, ja šis cilvēks, Dievs gaida, un šis cilvēks tiešām neatgriežās. Un tad viņš aiziet pa to slikto ceļu. Mm. Kā es saku, kur ļoti karsts uz to vietu. Jā. Kā katoļu baznīca ir? Es gribēju arī vienu citu citātu no Jāņa pirmās vēstules. Pirmās nodaļas, kur apustulis Jānis saka, bet ja mēs dzīvojam gaismā, kā viņš ir gaismā, tad mums ir sadraudzība savā starpā, un viņa dēla Jēzus asinis šķīsta mūs no visiem grēkiem. Ja sakām, ka mums nav grēka, tad maldinām paši sevi, un patiesības nav mūsos. Ja atzīstamies savos grēkos, tad viņš ir uzticīgs un taisnis, ka viņš mums piedod grēkus un šķīsta mūs no visas netaisnības. Ja sakām, ka neesam grēkojuši, tad darām viņu par meli, un viņa vārdi nemājo mūsos, un es vēlos pilnīgi piekrist bīskapam Jānim par to, ka jā, Jēzus upuris ir pilnīgs, viņš ir vienreizes un par visām reizēm bijis, kā arī šis vēstules autors saka, bet viņš mūs ir šķīstījis no grēkiem kristībā, mēs taču tiekam nomazgāti no visiem grēkiem un viss, bet nu, kaut kā tā cilvēka daba ir tāda, ka viņa pāriet par to sarkano jūru, bet tomēr gribas uz to Ēģipti atpakaļ. Saka, Dievs, es tomēr gribu atpakaļ. Un gadās, ka cilvēks pakrīt, gadās, ka cilvēks sagrēko, jā, viņš ir svētais. Man liekas, tiem pašiem galatiešiem Pāvils raksta svētie brāļi, bet pēc tam viņus nolamā par to, ka viņi atgriežās nu, pie kaut kādiem akāli tur izgājieniem, kas nav saskaņā ar evaņģēliju, ko viņiem Pāvils nav mācījis. Tāpēc arī mums ir vajadzīga šī grēku nožēla. Mēs apzināmies to savu niecīgumu Dievu priekšā, ka bez Dieva mēs, ja mēs jau pat saņēmuši kristību, dažreiz pakļaujamies kārdinājumiem, kas būtu bez šī Dieva upura, bez Jēzus upura, ko viņš salika par mums. Varbūt tāpēc, ka kristību saņemt neapzinoties. Tāpēc krīt kārdinājumu.
Nē, bet arī tie, kas ir apzināti kristīti, arī viņi krīt kārdinājumā. Es tiešām, lai parāda tagad kāds, kurš spēja kaut vai jā, šis piemērs, savaldīt savu mēli. Kā tu sevi redzi apžēlots grēcinieks, jeb svēts grēcinieks? Tagad tā tiešām tāds vārds. Tu zini, ka šī ieraidījumā es jautāju ļoti sarežģīts jautājums. Man liekas, ka šī ir tāda vairāk tāda spēle ar terminiem, kas mums ir svarīgs šis saturs. Un tas saturs, tas, ko es par sevi zinu, ir tas, ka es esmu Dieva bērns. Man Dievs ir devis milzīgu cieņu, dievišķu cieņu. Bet man ir uzdevums sargāt sev šo cieņu, man ir uzdevums tagad dzīvot kā karaļa bērnam. Bet man nākas atzīt, ka nevienmēr es dzīvoju kā Dieva bērns, nevienmēr es dzīvoju kā karaļa bērns, nevienmēr es ievēroju šīs debesu galma manieras, teiksim tā. Un tad man nākas iet un atvainoties un lūgt Dievam piedošanu un teikt, Dievs, es neesmu bijis tev uzticīgs dēls, bet es mēģināšu atkal. Viņš man atkal saka, mēģina vēlreiz. Kāpēc Katoļu baznīca ieceļ svētos? Ko nozīmē viņa ieceļ svētos? Viņa nu kā, vienkārši atzīst. Tu pats zini tos situāciju, kā parasti nu, pēc nāves paiet kāds laiks un tad apstiprina kā svēto. Nu, tie ir ļoti maz daži tādi, nu, labi, salīdzinot ar visiem kristiešiem, kas ir bijuši, bet arī tas, ko jau bīskaps Jānis teica, mums šis visiem mērķis ir svēti un, teiksim, pirmās draudzes laikā, pirmo kristiešu laikā, kristieši nebaidījās viens otru uzrunāt par svēto brāli, svētais brālis, svētā māsa, un tas ir tas mērķis, kas mums ir jāsasniedz, un baznīca atpazīst, ka dažu cilvēku dzīves ir bijis ļoti labs piemērs, kā iet šo svētumu ceļu, kā iet šo Dieva bērna ceļu. Un viņi jā, rāda, lūk, šis ir piemērs, kuram mēs varam sekot. Šis cilvēks ir lūdzies un arī mēs lūksimies. Bet tad jau iznāk, ka tu neesi svētais šobrīd. Apostols Pāvils tev saka, raksta, ka tu esi svētais. Rīgā. Jā, bet joprojām viņš saka, ka mums joprojām ir šī cīņa, ir vēl jācīna. Es saprotu, jā, bet nu redz, tur kaut kur nonāk pretruna. Jā, ir labi, un tur pareizi tā, es acīju, galmu bērns, nu, es esmu tā ķēniņa bērns. Jā, un āmen, slava Dievam, un tu centies, un krīt, un nāk, un excelent. Un Kristus un raksti mums saka, jā, tu esi svētais, tu esi jau esi atpirkts ar darījumu par Kristus asinību. Tātad tu esi svēts darīts. Nu, tad tieši kam tur vēl iecert pēcnāvus? Nu, labi, atstāsim to jautājumu. Edgar, ko tu saki? Nu, brāļi ļoti labi jau daudz ko teica. Man liekas, ka varētu pie tā svētuma varbūt teikt klāt, ka svētumam ir divas ļoti būtiskas iezīmes. Tas viens ir, tā pamatnozīme ir nošķirts. Kaut arī mēs vislabāk to gribētu ieraudzīt kā bezgrēcīgs. Un tad, ja mēs viņu kādādu morālas kategoriju ņemam, tad drusku varbūt citreiz paliek mēles stīva, lai es varu uz sevi to attiecināt. Bet ja savā pamata nostājā caur Jēzu Kristu nošķirts īpašam ceļam, īpašam mērķim, īpašam uzdevumam, tur mēs visi varam sacīt pilnīgi noteikti slavu Dievam, paldies Jēzum Kristum un caur svēto garu. Bet par grēku, tur laikam ir tā, ka grēkā var krist un grēkā var dzīvot. Un tā ir liela atšķirība. Krist grēkā vai dzīvot grēkā. Un tad, kad Jēzus par mums apžēlojas un mums ieaicina pie sevis, tad viņš pieņem visus cilvēkus, vienalga kādu viņi ir, viņš neskatās ne uz vienu ētisku vai morālu kategoriju, viņš visiem dod savu žēlastību un grēku piedošanu. Un tas viens cikls, viens posms. Un tad nāk viens otrs posms, kad mēs tiekam pārveidot Kristus līdzībā. Un tur tas, kas neder šai līdzībai, tas tiek atmests nost un atmešanas process caur svēto garu tiek uzrādīts kā grēks, ka tas tevi šķir nost no tā, kam Dievs tevi ir sagatavojis. Un tad to jau svētais gars dara, viņš pārliecina cilvēku par grēku.
un ne tikai līdz atgriešanās brīdim, bet viņš to dara līdz mūžības dienai. Un tad, ja auss ir ciet uz šo svētā gara darbu, tas ir diezgan riskanti, jo tieši to jau Dievs pie mums grib darīt, un tad, kad mēs lūdzam Dievu vai arī ejam uz dievkalpojumiem un piedalāmies grēku nožēlas lūkšanā, tad jau tā nav skatīšanās atpakaļ uz to, kāds es kādreiz biju, Dievs, vai tu tiešām ņēmi nopietni un man to piedevi, bet vairāk ir uz to, ka paldies svētais gars, ka tu ar vienu parādi, kas man šķir no tevis, no Dieva, un to es gribu likt nost, un bieži ir tā, ka sākotnēji cilvēki uzskata kādas savas dzīves rīcības par ļoti normālām, un arī neviens viņiem tās acīs nebāž un nesaka, tev no tā ir jāatstājās. Bet ar laiku svētais gars viņus novēd pie tā, un viņi saka, tas man neder, tas man šķir no Dieva. Un tas ir kā grēks vidū. Tā kā man pat liekas, ka būtu jāuzmanās, lai tās ticīgo kopas un draudzes un kustības, kuras nebalstās vecajos ritos, ka tur pazūd vispār tā grēku nožēlas lūkšana un vispār uzmanība pievērst, ka tu cilvēks ar Dievu dzīvojot tomēr noputi šajā pasaulē, ka ir jānāk pie kādas tīrīšanas. Bet vēl interesanti, Jēzus lūkšanā, svētā lūkšana, ko Jēzus mācīja, tur nav piedod mums grēkus, kā mēs piedodam cits citam grēkus. Tur ir akcents likts, piedod mūsu parādus, to, ko mēs esam solījuši Dievam, to, ko mēs neesam pildījuši. Jā, tajā arī ir iekļauts tas, ka es esmu solījis dzīvot svēti. Bet, nu, diemžēl esmu kritis un brīžiem rāpojis dubļos. Jā, es nāku, kungs piedod mans parādus, un tāpat kā kāds pret mani ir kaut ko darījis, es piedod viņam. Nu, te arī no to var nosaukt tikai kā vārdu spēle, bet būtība jau, nu, tomēr ir nedaudz savādāk, dziļāk. Jo daļai es piekrītu arī mūsu klausītājiem, tā grēku sūdzēšana, lūdzu nepārprotiet atkal, ja es viennozīmīgi, jā, tu savādāk nevar nākt pie Dieva kā vienīgi caur grēku nožēlu. Arī tad, kad tu esi aizgājis projām no Dieva. Un arī tad, kad tu faktiski jau neizbēgami mums nākas lūgt, Dievs piedod, ka es neesmu klausījis Dievu tavu svētā gara balsī. Ko tu man sacīji? Tu man sacīji, varbūt neeji tur, neskaties tur, neklausies tur, nedari to, apslāpē. Nu, redz, kur tas jau ir pirmais jau grēks. Bet, nu, jā, tā grēku, ka mēs, varbūt arī mūsu klausītāji ir nu, tas tā frāze, ko mācītājs Viesturs Reķis sacīja, ka mēs paliekam līdz galam, nu, kā grēcinieki. Nu, tāda savu veida. Es arī saprotu, ko Viesturs ar to sacīja, bet nākošajā reģimā jautāsim viņam pašam. Lasīsim tālāk, 25. nodaļa, Lūkas evaņģēlija, 5. nodaļa, 27. pants. Un pēc tam Jēzus izgāja un ieraudzīja muitinieku. Vārdā Levī, pie muitas sēžam un uz to sacīja. Nāc man līdzi. Un visu atstājis, tas cēlās un sekoja Jēzum. Un Levīs taisīja viņam lielu mielastu savā namā. Un tur bija liels pulks muitinieku un citu, kas kopā ar viņiem sēdēja pie galda. Un rakstu mācītāji un farizēji kurnēja pret viņa mācekļiem un sacīja, kāpēc jūs ēdat un dzerat ar muitiniekiem un grēciniekiem? Un Jēzus atbildēja un tiem sacīja, veseliem ārsta nevajag, bet slimiem. Nevis taisnus esmu nācis aicināt,
uz atgriešanos no grēkiem, bet grēciniekus. Jāni, lūdzu, tev vārds. Parasti, tas ir ļoti parasti mūsu laikos arī. Ienāk cilvēks baznīcā, skaidri redzams, ka viņš ir grēcinieks. Ko viņš te meklē? Nav savējais. Nākošā lieta, ko es gribētu tā teikt, ko teica Reinhards Bonke, viņš teica tā, dievkalpojums nav izpriece, bet tas ir hospitālis grēciniekiem. Tas saskan ar to. Mēs esam aizmirsuši vienu patiesību to, ka dievkalpojums notiek tāpēc, lai ne tikai mēs sev baudītu mieru un prieku, bet dievkalpojums ir tāpēc, lai mēs kādu ar grēku slimu pēc Jēzus teiktā ievestu iekšā un kopā ar viņu lūgtu Dievu un vestu pie Kristus. Tas ir svarīgs, tā ir svarīga patiesība. Šeit farisējiem likās viss ar tiem nekā kopēji, jo muitinieki bija visneredzētākie cilvēki tajā laikā. Vien no visneredzētākiem cilvēkiem tajā laikā Jeruzalēmē un Jūdejā, jo viņi taču vāca nodokļus. Viņi vāca cik vajadzēja un vēl sev arī. Un viss bija atkarīgs no tā muitinieka alkatības, un parasti visiem liekas, ka nodokļu ievācēji, viņi vāc vairāk nekā vajag. Un vispār viņi strādāja okupācijas varas paspārnē, viņi bija okupācijas varas ierēģi, un tāpēc šeit fariseji, un viņi skatījās, un ar šiem kopā nē. Bet Jēzus teica, es esmu nācis glābt viņus. Es esmu nācis viņus atbrīvot no grēka. Mēs esam aizmirsuši arī mūsu laiku, aizmirsuši vienu patiesību. Es esmu vērojis lielus dievkalpojumus. Ziniet, kas tur savācās? Milzums liels skaits kristiešu. Tāpēc viņi nav strādājuši pie tā, lai uz dievkalpojumu atvest kādu. Es pat lasīju Viljam Fetleru grāmatu. Viņš vienmēr prasīja saviem draudz locekļiem, saviem kora dziedātājiem, cik jūs šogad atvedāt pie Kristus? Konkrēts jautājums. Mēs esam pazaudējuši. Mums ir tieši tāda paša problēma mūsu laikā, kā šeit bija farisejiem. Nē. Kāpēc viņus baznīcā? Ko viņam tie darīt? Tieši viņiem ir paredzēta baznīca, un tieši viņiem esam paredzēti mēs, kuru sevi saucam par Dieva bērniem, kuri ejam un sākam nāc. Tu arī vari kļūt par Dieva bērnu. Tur ir tā problēma, ko es šeit redzu, kad farisejiem ir vienkārši lieta, no šie tipa liela grēcinieka, viņš nevar tikt brīvs. Tas ir apmēram tāds sīks moments. Mans dēls Agris ir Maskavā, Bībeles skolā, un viņam ir tāda mājas grupa. Un tur ir viena sieviete, kura ir no pareicīcīgiem, pārgājis pie vasaras svētīcīgiem, un viņa saka, ka mana draudzene nekad nekļūs patiesi ticīgā, jo viņa pareicīcīgā. Saprotiet, tas teicins tāds savāds, vai ne? Vārdu spēle, nekad nekļūs patiesi ticīga. Un te ir tas, ka mēs domājam, viņi jau neatgriezīsies tieši, viņiem tas ir vajadzīgs. Es zinu daudz cilvēkus, kur ir gājuši, kur ir sacījuši, nāc, iesim, Dievs tev palīdzēs. Dievs ir palīdzējis, Dievs ir žēlojis, Dievs ir dziedinājis, Dievs ir atbrīvojis no grēka varas. Jā, lūdzu, Edgar. Jā, kad Lūkas raksta kaut ko, viņš raksta tā skaisti. Un detalizēti. Jā, un tiešām, ka tur varētu tik daudz tādas pērles atrast šajā notikumā, kuras varētu izgaismot un skatīties. Un ļoti interesanti ir tas, ka Jēzus rīkojas tik neprognozējami. Jo līdz šim pie viņa nāca tie, kuriem bija kādas vajadzības. Levijam nebija nekas vajadzīgs. Pie Jēzus nāca tie, kuri atrada Jēzu kādu lielu mācītāju vai vērtību, nāca viņu klausīties. Levijam tas nebija vajadzīgs. Un šai gadījumā
nevis Levijs izvēlējās Jēzu, bet Jēzus izvēlējās Leviju. Un saskatīja Levijā to, kā viņu var attīstīt tālāk no tā, kas viņš ir, līdz tam, kam viņam ir jābūt. Un viņš bija, protams, viņš nebija ieredzēts cilvēks, jo laikam jau bija tā, ka tos muitas posteņus pārdeva izsolēja pa laikam. Kurš vairāk samaksāja, tas varēja to muitas posteņu pārvaldīt. Viņam bija savs tarifs, kas jānomaksā romiešu varai, kā okupācijas varai, tādēļ ar nīdu. Bet vēl vairāk nīdu tāpēc, ka uzlika jau bišķiņu pa virsu, lai pašam arī tiktu kaut kas. Un ja bija tāds izveicīgs vīrs, un tā kā Lēvis, kurš atradās Via Mare ceļā, tas tāds tranzīta ceļš, kas savienoja lielas tirdzniecības punktus, tur bija ko muitot. Pie tam Galilejas jūras krastā, kur zvejnieki katru dienu vilka zivs ārā, tur bija ko muitot. Viņam tiešām bija labs postenis. Viņam nekas netrūk. Viņš bija vīrs, un kā mēs sakām citreiz kādā parunā, neskat vīru pēc cepures. Nu, pēc cepures viņš bija labs vīrs, viņam neko nevajadzēja. Pilnīgi pašpietiekams, nu, pašnodrošināts, viņam neko nevajag. Bet tīvaini bija tas, ka Jēzum pietika tikai ar diviem vārdiem, lai visu tādu cilvēku dzīvē izmainītos. Seko man. Un tie vārdi viņu tā atbruņoja. Un tas ir tik brīnišķi to visu tālāk arī redzēt, ka šie vārdi ar vienu vēl, ko Jēzus atnāk un pasaka cilvēkiem, kur ir pašpietiekami, kuriem neko nevajag, kur paši ar visu tiek galā ļoti labi. Nav tā, ka Jēzus mācība būtu tikai nabadziņiem un tie, kas paši klunkurē caur dzīvi, tad kādu kruķītu viņam iedod līdzi kā Jēzus mācību. Nē, tur ir kaut kas uzvarošs nāk līdzi jebkurai dzīvē. Jā, lūdzu, Pēter. Jā, man ir uzrunātas, cik Jēzus vēlās būt tuvu tam cilvēkam, ka viņš neskatās, cik tas cilvēks ir grēcīgs, ar ko viņš sadarbojās vai nē. Es domāju, ar tajā laikā pret Leviju, es droši vien tā kā šodien pret kādu čekistu izturētu, o, tas jau tur ir bijis čekā, vai ne, tur sadarbojies ar partiju vai vēl kaut ko. Jā, viņš, Jēzus vienkārši iet pie viņa, saka, sako man, un viņam nav problēma iet pie šī, un muitniekam viņam tur savācās tie draugi viņa. Tie jau arī ir tur pilns ar cilvēkiem, kas ir ar apšaubām reputāciju. Jā, tā var teikt. Ne, un, kas mani uzrunā ir tas šī Jēzus tāda arī tuvība. Viņš neiet uzreiz arī, man nāk prātā Zaheja tāls. Viņš neiet, viņš nesaka Zaheja. Tur uzreiz atgriezies no grēkiem, atdod visiem, ko tu esi caķei. Apkrāpis. Vai caķējs, labi, tas kā kurš tulkoja. Zahejs. Nu jā. Nu jā, tu daudz nesaprotas. Un viņš iet pie šī vīra, un viņš ietur ar viņu maltīt, un vienkārši Jēzus klātbūt viņu pārveido. Un man nāk prātā stāsts par, nu, no mana drauga dzīves, kurš ļoti gribēja, lai viņam kāds labs draugs atgrieztos pie Dieva, bet viņš negribēja runāt par Dievu. Nu, šis viņa draugs. Un viņi kopā vienkārši tikās, satikās regulāri, nezinu, aizgāja kopā uz restorānu, paēst, papļāpāt. Un vienkārši viņš rādīja to, ka viņš viņam ir labs draugs. Un to, ka viņš viņam ir tuvu, un viņš viņam nesa Jēzu vienkārši caur sevi un nesa lūkšanās. Un pēc kāda laika šis draugs, man liekas, tas bija kāds gads, ko viņi tikās, ka šis draugs teica, viņš saka, klausies, pastāst man kaut ko par to savu Dievu. Ja? Mm-hmm. Ka vienkārši šī arī tāds cilvēcīgas attiecības, draudzība, un ka viņa uzrunā un ka viņa nešķiro, vai tu tagad pieņemsi kristību un tad es iešu ar tevi runāt. Nē, būsim draugi un Dievs pie tevis iet, jā. Es pie tevis eju. Un jā, paldies, brāļi. Mīļi skan, un tā mēs mīļi varētu ucināt un čubināt, un cik brīnišķīgi un skaisti. Un tad tas nozīmē, ka visur mēs tā varam darīt. Jā, nu, protams, ka mums arī ir Dieva šī pavēle, ja tu redzi grēcinieku un tu viņam neaizrādi, ka viņš ir grēkojis, tad es to pārkāpumu prasīšu no tevis. Bet ir jautājums,
kā tu uzreiz vērsies pie cilvēka, jo šim cilvēkam nekad nav bijusi izpratni par grēku. Viņš nekad nav sastapies ar šādu vispār realitāti. Nu, tu viņam nevar runāt tādiem terminiem, ko viņš nesaprot. Tāpēc tu viņu, jā, tu runā ar viņu tajā valodā, ko viņš saprot, un ej pie viņa. Un galvenais, tu neatmet viņu. Jo arī ir šī rakstuvieta, kur Jēzus saka, vai ne, ja tas brālis neatgriežās, tad viņš tev ir kā muitnieks. Bet tāpēc laikā mēs redzam, viņš pie muitniekiem iet, viņš ēda muitniekiem, viņš pavads. Nozīmē, ka viņš turpina rādīt šīs cilvēcīgās attiecības. Viņam labi, viņš atsakās satiekties no grēka, labi, lai viņš paliek savā grēkā, tā ir viņa izvēle, bet tu viņu neatmet. Jā, interesanti. Varētu domāt, ka šajā vietā Jēzum būtu bijis vietā sacīt, pārdod, kas tev ir, un nāc seko man. Bet Jēzus to nesaka. Viņš vispār nelieto formulas. Viņam ir katram cilvēkam savu pieeju. Un līdz ar to, man liekas, tas ir ļoti skaidri redzams pie Jēzus un tas, ko tu saki, vai mēs tā varam nošķirt nost, kas ir cilvēks pēc savas ārienas, kādu imidžu viņš nes un izstaro, kas ir viņa dvēseli, kas ir tas mūris ap viņu un kas ir iekšpusē. Un ja to varētu izšķirt, tad varētu drošāk iet klāt pie cilvēkiem un varbūt tiešāk vai mazāk tieši, vai varbūt tieši ar priekšzīmu, kā Pēters saka ar tiem diviem draugiem, ļaut iesmaržot Kristus mīlestību šī cilvēka dzīvē. Nē, jūs ļoti saprotiet, mēs piekrīt, jā, mums ir jāiet, un pareizi, ko sākumā sacīja biskaps Jānis, mēs nepildam šo uzdevumu, mēs faktiski noslēdzās tādos slēgtos klubiņos, faktiski draudzēs, nu tā. Un nav arī slikti, un tas nav, bet tas nav mūsu aicinājums. Labi. Bet tas jautājums ir, visur mēs ejam un visiem sakam, nāc man līdzi. Nu, visiem muitiniekiem Jēzus neteica, laikam jā, diviem tikai. Tikai diviem. Jā. Tātad pat uz muitas biroju Jēzus neiet. Jā. Te mēs varētu ņemt vēl ļoti daudz situācijas, kurās, pagaidi, mēs iesim un teiksim, seko līdz. Varbūt, ka ir viena tāda formula, kas man šķiet diezgan laba, ir vispirms vai sirds grib to darīt. Un tad, ja grib, tad katru rītu var lūgt no Dieva, Dievs, vai šodien tu piesūtīs kādu cilvēku, kam es varu par tevi liecināt vai par tevi sacīt. Kaut vai ieliec man sirdī, lai es varu lūgt par viņu. Un tad mēs pieslēdzamies tam Dieva plānam, kas Dievam ir. Tad nav tā, ka ir jāiet un jābakst viens pēc otra, bet tad mēs pieslēdzamies pie tā, ko Dievs grib darīt. Es redzu, ka tas ir vērtīgi. Mm-hmm. Jā, nu lūdzu. Tas ir diezgan sarežģīti, jo katru cilvēku iznāks savādāk. Es esmu nerunājis ar cilvēkiem, nestāstījis par Dievu, gājuši, klusēdam, runādam, un viņi paši sāk runāt par Dievu. Es esmu braucis mašīnā, paņemt cilvēku, un es viņam uzreiz saku par Dievu, un šis cilvēks man saka, kā to saprast? Es braucu iepriekšējā mašīnā, ar to pašu teicu. Dievs mums dod iespēju, viņš saprot, ko katram cilvēkam vajag. Un te ir tas jautājums, ieklausīties Dieva gara balsī. Dažreiz mums liekas, nē, es tā nevaru teikt, viņš apvainosies. Bet ja mums Dievs runās ir tā darīt, tad to tā vajag darīt. Šeit Jēzus saprata, viņš zināja, kas ir Levijā. Un viņš saprata to, kā pietiek ar to, nāc, seko man. Ar to pietiek, un viņš nāks. Mēs varbūt citam viņš būtu to teicis, tas būtu teicis, te jau bija tāds gadījums, kur ja es stāstu, ka jaunekli, kurš teica, pārdo viss, sako, viņš noskuma un aizgāja. Viņš nenāca, jo Dieva dēls zināja, kas ir cilvēka sirdī. Mēs dažreiz nezinām, kas notiek cilvēka sirdī, bet Dievs mums liek ļoti dažādi pret dažādiem cilvēkiem izturēties.
Un ir ļoti svarīgi tad ieklausīties Dieva gara balsī, kā tad mēs to darīsim. Dažiem ir jāsaka ļoti konkrēti un skaidru, ka es kādai kundzei teicu, es teicu, jūs nomirsiet, nāciet tūlīt. Tas bija tajā dienā, kā arhibiskaps Zbigņev iesvētīs. Es nāciet tūlīt uz svētkiem tur un sūdziet savus grēkus, uzsiet katoliet. Viņa iznēca tam mašīnas un mukdama muka projām pa ielu. Jo baidījās, ka es neaizvedu viņu tiešām uz grēku sūdzi. Kaut viņai bija vēzis pēdējā stadijā. Sabūdē cilvēkam baila. Cilvēks neiet, bet viņam jau iepriekšējā mašīnā jau katoļu priestes bija teicis, cienītājams jāsūdz grēki. Jēzus zināja, ko vajag katram teikt. Un Jēzus kādam teica, un tas neklausīja. Bet tas nenozīmē, ka viņš nepareizi teica tam jaunikam. Bet par to teikšanu jau citreiz ir arī tā, ka mūsu pieredze noskumdina. Un ka varētu sacīt, es jau esmu 10 un 100 cilvēkiem teicis, un kāds ir rezultāts. Jēzum gan bija labi, viņš kā teica, tā bija rezultāts. Bet es esmu dzirdējis tādu statistiku, ka lai viens cilvēks no grēku ceļa nāktu pie Dieva, viņam vajag vismaz no 8 līdz 15 dievišķiem pieskārieniem būt. Un tāpēc ir citreiz tā, ka kāds runā un liekas tik laba saturīga saruna, bet nav rezultāta. Un cits saka, es kā viņam pateicu, viņš uz ceļiem un pieņēma Jēzu un dzīvo kā kristietis. Mēs nezinām, cik pieskārieni līdz tam jau ir bijuši tam cilvēkam, un tādēļ nevajag arī noskumt. Katrs no tādiem neizdevušajamies pieskārieniem tomēr ir viens no tiem, kas cilvēkam ļaus ieraudzīt svētkus ar Kristu. Un tas ir šeit tad tas brīnišķais, ka Kristus jau nenāk, lai uzlikt kaut kādu nastu un pateikt, nu velc tagad. Viņš iet uz svētkiem, un visur, kur par Dievu valstību mēs runājam, tie ir svētki, tas ir galds, tā ir svinēšana. Un tas ir prieks, tādēļ mēs jau arī, kad cilvēks aicinām pie Kristus, mēs viņus aicinām zinot, ka tur būs kaut kas labāks nekā līdz šim. 31. pāns, te mēs varam sacīt tādu apgalvojumu, kas nav ar Jēzu, tie visi ir slimi. Kas neatzīst Jēzu Kristu, tie visi ir slimi. Un slimiem ir vajadzīgs ārsts. Nu, īsti nevarētu tā teikt. Kāpēc? Jo tie, kuri jau ir ar Jēzu Kristu, tie vairs nav slimi. Jā, jā, pareizi, bet es saku par tiem, kam nav Kristus, tie ir slimi. Viņi vēl vairāk kā slimi, viņi vergi. Viņi nu, slimi vergi. Es teikšu tā, viņi ir uz miršanu. Es varētu salīdzināt ar kādu slimības stādiju, kurā viņi atrodās, viņi nezin to, ka viņi strauji tuvojas savai miršanai, un tikai Kristus pieņemšana viņus var atbrīvot no miršanas, no, kā es tā tēlaini sāku, no grēka nāvis. Jā, nu, varētu jau arī tā mēģināt, tas tāds interesants pagrieziens, ko tu saki. Nu, kas tad ir slimība? Slimība ir tas, ka viss tam, kam vajag labi funkcionēt, kaut kas nefunkcionē. Kaut kas iet vēl labi, un kaut kas neiet vairs labi. Un ja tas tā turpināsies, tad ir neprognozējamas sekas tai lietai. Un katrā ziņā tas ir kaut kāds kavēklis dzīvē. Ja tas tiktu atcelts, būtu labāk. Tur nu mēs tiešām varam sacīt, jebkura cilvēka dzīve, kurš dzīvo bez Kristus, nav viņam prognozējams sekas, viņš nedzīvo visu to dzīvi, kādu viņš varētu dzīvot, un vienmēr viņš aizķersies aiz kaut kā savā dzīvē, kas nav sakārtots, ko Kristus grib sakārtot. Jo es ar tā domāju, tas pats Matejs vai Levī, viņš, kad Jēzus viņu aicina, viņš ir viens vīrs, viņš saprot lietas, viņš saprot pasauli, viņš saprot naudu. Dīvaini, ka Jēzus neieliek viņu par mācekļu vidū par kasieri. Viņš visvairāk saprata naudu, bet kasieris bija cits. Bet tas, kas viņā pēkšņi rodas, tas, kas iepriekš nebija, viņš sāk rakstīt, kļūst par rakstnieku. Tas ir tas pats Levī,
ko viņš savā evaņģēlijā, Mateja evaņģēlijā saka par Mateju sauc. Un viņš būtu nomiris kā bagāts muitnieks un 10 cilvēki zinātu, ka viņš tāds dzīvoja. Caur Jēzu viņš miljoniem un miljoniem ir bijis par svētību ar savu dzīvi, caur to darbu, ko viņš varēja padarīt, tikai tādēļ, ka viņš varēja ar Jēzu iet. Un tas jau arī ir, tas ir viens vesels cilvēks, kurš svētī daudzus, daudzus, slims cilvēks domā tik par sevi. Piekrīt, un kāpēc es tādā virzienā pagriezu to? Tikai tāpēc, ka tā ir tā būtība, par ko jau mēs iepriekš runājam. Paskatieties, grēks padara slimu cilvēku. Ja pareizāk sakot, grēks padara cilvēku totāli slimu. Visādās plāksnēs. Sociālā, morālā, fiziskā, vienalga kādā plāksnē. Grēks padara slimu. Redz, kur Jēzus saka, veseliem ārsts. Ārsts nav vajadzīgs. Tātad tie, kas ir nākuši pie Kristus, jā, viņi ir veseli. Un tad skatāties, kur mēs esam atnākuši. Kontekstā ar mūsu klausītāju sākotnējo vēstuli. Klausītājs Ilmārs. Nevis taisnus esmu nācis aicināt, to saka Jēzus, uz atgriešanos no grēkiem. Bet grēciniekus. Tātad, ko es esmu taisnojis? Tos es esmu taisnojis. Un es nenāku pie viņiem vēlreiz. Un kā Ilmāra kungs raksta, vai tiešām Kristum ir jānāk vēl vienreiz? Viņš nenāks, negaidiet. Bet grēciniekiem, nu, ko jūs šeit sacīsiet? Redz, te apustuls Jānis raksta savā vēstulē, kas no Dieva dzīmis negrēku, jo viņa dīglis paliek viņā. Un citā vietā Pāvils saka, kas ir Jēzu Kristu, tas ir jauns radījums, kas ir bijis, ir pagājis. Tātad viņš ir vesels kļuvis, viņš ir pie Dieva, viņš ir ar Dievu kopā. Bet tas, kas vēl nav ar Dievu kopā, kas staiga grēku ceļus, viņš ir grēka slims. Un Jēzus ir nācis tieši tādus aicināt. Pareizi, bet tagad Jāni. Nevis taisnus esmu nācis aicināt uz atgriešanos. Jēzus to saka man un tev, tad paņemam tikai mēs divi. Labi, tas un viss punkts. Tas ir tad, ja es saku, es esmu taisns, man Dievu nevajag, es tāpat esmu labs, man tāpat pietiek, es esmu godīgs, kārtīgs. Viņš runā par taisnajiem, kurus jau viņš ir taisnojis savā žēlstībā. Nē, es runāju par paštaisniem. Es runāju par paštaisniem. Tos cilvēkus, kuri sevi uzskata, farisei sevi uzskatīja par taisniem, pareiziem, es gavēju tiku, es dodu no mētrām un dillēm, to viņš visu izstāsta tajā līdzībā par fariseju un muitinieku. Un tiem nepalīdz tas, ka viņi redz sevi pareizus labus. Labi, bet kam tad saka Jēzus šos? Nu labi, mēs zinām, kam viņš saka. Viņš saka rakstu mācītājiem un farizējiem šos vārdus. 32. pants. Es domāju, ka šeit arī ir Jēzus, viņš nāk pie tiem, kas spēja atzīt to, ka viņi ir grēcīgi. Viņš nevar dot glābšanu tiem, kas noliec, ka viņiem ir vajadzīga glābšana. Cilvēks saka, man nevajag tev palīdzību. Es domāju, līdzīgi kā bīskaps Jānis saka, ka mēs šie farizēji, viņi ir tie pareizie, viņiem nevajag nekādu glābšanu, viņiem nevajag nekādu grēku piedošanu, bet tiem, bet jākāli ir varbūt tas muitnieks, kurš mēs piekrītu, mēs nezinām, kas bija viņa sirdī. Mēs tikai zinām to, ka no šīs otras līdzības, ka tiešām šis muitnieks, viņš sevi atzīst kā grēcīgs, vai tās prostitūtes, kas nāk pie Jēzus, ja ka viņas atzīst to, ka jā. Mēs tu neesi prostitūte. Un visi ar tevi kārtībā. Un Jēzus tev saka, es tev neaicinu atgriezties no grēkiem. Bet viņš mani aicina atgriezties no grēkiem. Viņš saka, Pēter, es tevi esmu izglābis, eju negrēko vairāk. Nu. Un man nākās atzīt, ka Jēzu piedod, bet es tomēr esmu sagrēkojis. Mm. Un es akal esmu gājis ar pliku galvu ārā vai vienalko. Man akal ir tās iestas, vai klēpus, vai gripa, vai kas. Citi mazie grēciņi.
Tas nav, es runāju kā vispār, tu, kā es tu runāju par grēku vispār. Jā, es saprotu, bet 32. Pantu, nu, kā tu var pateikt cilvēkiem? Es nevis taisnos, es esmu nācis aicināt atgriezties no grēkiem. Un ja mēs esam taisnot jau Kristu, ja... Nu, es tomēr šo pantu lasītu visa šīs nodaļas kontekstā, un visa šī nodaļa rāda tieši par to, ka kas tas Jēzus tāds ir, ko viņš mums te var mācīt. Mēs zinām rakstus, es zinu rakstus, es zinu, kādam mesijam ir jābūt. Labi, un te jā. Tagad nāk Jēzus, viņš saka, es nāku glābt grēciniekus. Es varu, jo arī mēs iepriekš lasījām par dziedināšanu, viņš varēja dziedināt kurus cilvēkus. Tie, kas ticēja, tie, kas neticēja, viņš nevarēja uzlikt. Ko Edgar, tu saki? Jā, nu, ir noteikti jānošķir nost kādas robežas jāieliek un Un šeit jau tai pantā ir, es redzu noteikti tikai to, ka ir cilvēki, kuri saka, man nevajag neko Jēzu no tevis. Man nevajag. Es esmu pietiekoši taisns un man nevajag. Un ir cilvēki, kuri saka, man vajag. Bet tas tad ir tas, ka tā grēka piedošana, kas nāk līdz, mēs kļūstam par Dieva bērnu. Un tad tālākais posms. Es vēl arī tā domāju, kad Jēzus iestāda svēto vakarēdienu un runā par savu, savu miesu un asinīm un biķeri, tad to viņš runā uz saviem mācekļiem. Tā nav pasaule, tur ir mācekļi. Un kādēļ tad viņš saka grēku piedošanai? Tie viņš sen jau visi grēki piedot viņu mācekļiem. Un tomēr viņš saka grēku piedošanai. Tā kā tur nu, nevajadzētu tā nolikt grēku jautājumu malā, bet varētu sacīt paldies Dievam, ka Kristus upuris mūs ieved Dievu tuvumā un arī notur Dievu tuvumā. Un beigās, kad mēs būsim pie debesu vārtiem, mēs jau tāpat nevarēsim sacīt nekādu savus nopelnus uzrādīt, kā vienīgi teikt, tikai caur Jēzus, tavu upuri, es esmu šeit, tavā žēlastībā. Es gribētu piebilst to, kas notiek visos laikos draudzēs. Cilvēki uzskata, ka viņi ir pelnījuši, viņi ir pietiekoši labi un taisni, lai Dievs viņiem atbildētu un lai Dievs viņiem paklausītu. Ļoti daudz cilvēku man ir teikuši, es nesaprotu, biskap, es nesaprotu. Es eju katru svētdienu uz baznīcu, nu, trešdienas vakaru uz lūkšanas vakariem vienmēr neiznāk, es ziedoju pa desmito, dziedu korī. Ko Dievs vēl no manas grib? Es esmu pietiekoši labs un taisns. Viņš grib visu. Un ar to, ar šo te, ko es daru Dievam, pietiktu. Cilvēks ir taisnis, ja paštaisnis, viņš uzskata, ka viņš ir labs. Viņš cer ar darbiem nopelnīt debesu valstību. Kaut visa Bībele, jeb jaunā derība runā par vienu lietu. Vai viņš piedēva mans grēks, viņš izmaini manu dzīvi. Es tieku saukts par Dieva bērnu, es tāds esmu. Un no priekiem un no laimes es vairs, un no mīlestības uz Dievu, es vairs nedomāju par to, ka man jānopeln. Es tagad cenšos, varētu teikt tā, Dieva labā darīt visu iespējamo, ko es varu. Un jā, tas, ko es daru, varbūt viņš apbēdina Dievu. Es to negribu darīt. Es nekad neaizmirsīšu kādu vīru teikt to. Ja šis ko es darītu, apbēdinātu Dievu, es to negribu darīt. Tas nozīmē paties Dievu mīlestību. Bet pirms mēs beidzam, man liekas, vēl viena lieta ir vērts šeit akcentēt un iezīmēt. Citreiz ir tas jautājums, vai ticīgam cilvēkam jāiet pie ārsta. Un vai šeit mēs nevaram ņemt šo lietu, kā Jēzus saka slimiem vai ārstu. Un kāpēc nē? Man liekas, tas ir pamudinājums. Ej pie ārsta, ja tu esi slims. Tas arī viens Dieva ceļš. Viens... Jā, tas ir viens no variantiem. Jā. Jā, interesanti. Paldies, brāļi, jums, lai Dievs bagātīgi svētī. Ļoti interesanti, jo faktiski Jēzus, paskatieties, ko šeit viņš atbild kam? Viņš atbild rakstu mācītājiem un farizējiem, kuri patiesībā ir slimi. Tur viņš par tiem saka.
Viņi domā, ka viņi ir veseli. Un, un patiesībā viņi ir, tagad tu, Jānis, atzīja paštaisni. Bet viņš pie tiem nenāk. Dzīvojiet savā paštaisnībā, taisiet savus pilis, tā kā jūs esat taisījuši. Redz, kur piemērs vienkārši muitinieks atsaucās uz žēlstību. Lai Dievs bagātīgi svētī, cienījumie radioklausītāji, lai Dievs arī jūs bagātīgi svētī. Droši rakstiet, lasīsim un pārdomāsim kopīgi, tas ir interesanti. Un cik brīnišķīgi, ka mums ir Dieva vārds, kas ved ar vien tuvāk un tuvāk Kristum. Un Dievam, lai mēs varētu vairāk saprast viņa patiešām fantastisko mīlestību, kas pret mums grēciniekiem, kas pret mums cilvēkiem ir, jo mēs visi esam grēkojuši, nevienam nav teikšanas. Un tajā brīdī, kur katrs atrodas, tas ir dažādas, mēs nedrīkstam tiesāt nevienu, mēs arī netiesājam nevienu. Bet ko gan mēs varam aizlūk. Es noslēdzot mūsu raidījumu, es vēlos, Jāni, ka tu lūgtu par tiem, kas varbūt šobrīd grēkā, kas dzīvo jau ilgstoši grēkā, ka varbūt nu vienalga, kurā tā reize būtu, bet ka tas kungs uzrunātu caur, viņam ir fantastisks iespējas, jā, un caur saviem kalpiem uzrunāt šos cilvēkus, lai viņi neaiziet pazušanā. Lūdzu, jā. Tēvs, es tev pateicos par šo iespēju būt šajā namā, šajā vietā, un es lūdzu Dievs, lai tie vārdi, ko mēs runājam, un cilvēki tos dzirdē, lai tie aizskar viņu sirds, dzīļi, dzīļi. O Dievs, es tev pateicos, ka viņi dzird tavu vārdu, bet negrib pieņemt, un es lūdzu Tēvs, lai dodi viņiem vēlmi pieņemt, dodi vēlmi mainīt savu dzīvi, iet tavus ceļus, kungs, Jēzu. Tu zini, daudz no viņiem ir tie, kuri pametuši tavus ceļus un iet grēka ceļus. Un tomēr tu dzīļi, dzīļi viņu sirdīs runā par to, lai viņi nāk atpakaļ pie tevis. Tad, nu, Dievs, es lūdzu. Turpini runāt, spēcīgi runā ar savu gara balsi, ka viņa no jauna atgriežās tavas žēlastības pilnajās rokās. Dievs, to mēs lūdzām tava dēla Jēzus Kristus vārdā. Amen. Amen. Lai Dievs jūs svētī un tiksimies pēc nedēļas, protams, ja tas kungs mums to atļaus. Visu labu.